Kad saule riet un ļaudis dodas dusēt, man tikai sākas atbildīgais darbs. Sev līdzi tauriņēmis kāpju augstā eglēm, līdz rīta gaismai stāvēšu uz vakts. No egles galotnes līdz pašai pasaules malai visapkārt zaļa jūra paveras. Kā atrastos es augsta kuģa mastā, kas rāmis kuju viļņos šūpojas. Vēl brīdis īs un zemi pārklāj tumsa. No ausīm darbs vairs acis nepalīdz. Sen pazīstams man katrs zvērs un putniņš, kas pietālavas biezos mežos mīt. Bet kas tad tas? Ir zvēri apklusuši. Es dzirdu, cilvēks meža taku briena. Vai aizkavējies mednieks? Vēlins nācējs? Vai tumsā apmaldījies ceļinieks? Kas dzina mani pārāpties uz zaru, no kura ērtāk zemi pāraudzīt? Visapkārt melna tumsa, taču baru ar svešiem ļaudīm spēju saklausīt. Par vēlu jau tie sadzird arī mani un pavēl zemē rāpties, klusējot. Par tādu pakļaušanos viņi sola ar zeltu bagātīgi atalgot. Vai tiešām? Nē. Ne zelts, bet zobens. Tā nodevēja alga, ne par ko. Ir manās rokās skanīgākā taure, nu brīdis klāt, ka tā ir jālieto. Lai skan, lai skaļi skan, lai sadzird pilssargi un lai trauksmi ceļ. Te jūtu egles smagi notrīts, jo cirvi viņas koka miesa dzeļ. Nav atlicis vairs daudz, drīz viss būs beidzies. Kad kritīs egle, kritīšu ar es. Tik viena doma pēdējā šai dzīvē. Kaut taures sauciens būtu sadzirdēts. Thank you.
Yeah.